Es labprāt. Tātad, doma ir tāda, ka divas, trīs minūtes ļoti lakoniski, ja? Labdien, brāļi un māsas! Es šodien Edvīns Puķe neesmu šeit nekā centra, nekā suverenitāte, nekā citas partijas, ko itin naski sistēma novikvidēja. Jo nemainot sistēmu, personālijas var mainīt bezgalīgi, vienmēr ar to pašu rezultātu. Sistēma nepieļauj un vēzis pats sevi neārstē. To, ka mūs piečakarēja 91. Gadā, var ļoti viegli pierādīt. Līdz ar atmodas uzvaru, revolucionāri, komunisti, atmodisti neiznāca no centrāla cietuma vārtiem, bet no augstākās padomes centrālajām durvīm. No šīm pašām viņi pielāgoja LPSR sistēmu savām privatizācijas interesēm. Viņi neatjaunoja Latvijas valsti, jo nevienu organizāciju, jo vairāk valsti nevar atjaunot, neatjaunojot pamatlikumu 22. Gada satversmi. Ar visu, kas tur ir, ar pavalstnieku likumu, ar vēlēšanu, ar tautas nobalsošanas likumiem. Ar to, ka viņi to gatavoja vēl no 81. Gada kā minimums, es esmu tam dzīves liecinieks. Šajā mājā 25. Stāvā latviešu emigranti VDK vadībā svinēja Ziemassvētkus, ko vadīja mans tēvs Valfrīds Puķe. Un VDK oficieri teica, ka šodien jūs varat dziedāt te visu. Dievs sveitī Latviju un visu, ko sirstīko. Viņa tika gatavota lēnām un pamatīgi. 88. Gadā Rundāles pilī mans tēvs kopā ar Eduardu Roziņu Štrauku taisīja kolosālu koncertu. Viņu izmantoja tumšajā, tāpat kā ļoti daudz mūs izmantoja, lai pēc tam izslauktu un izmestu ārā. Mēs esam tāds pats resurs, kā jebkurš cits, arī cilvēki ir resurs, mūs vārdot lētam darba spēkam uz rietumiem. Mēs to nedrīkstam pieļaut. Paldies! Tagad nelielas vārds Mārai.